Dāvis grābi lapas, tā ir darba terapija, bez ironijas. Kad viņš no šajienes ies mājās, būs februāris. Tad būs apritējis gads, kopš viņš nelieto. Viņš ir narkomāns ar 15 gadu stāžu. Marihuānu sāka lietot, kad pašam bija 15. Sākās regulāri aliņi. Pirms skolas kaut kāds lakīdogus tur jautājām, lai nopērk. Nu, pēc tam jau kā pa trepēm marihuānu. Pirmo reizi pamēģināt iedevis kāds par viņu vecāks. Tāsot ķēdīt cigaretes, alkohols, narkotikas. 9,8 cilvēki no 10 uzsēžās uz narkotikām. Tā ir statistika. Tā kā viņi ir ļoti labi draugi alkohols un narkotikas. Un ja tev nepielīp viens, tev var pielikt otrs. Viņš marihuānu vispār nav uzskatījis par narkotikām. Tikai šeit, ārstējoties, redz, cik sašķobīts prāts ir cilvēkiem, kas lieto. Marihuāna ir viena no bīstamākajām. Viņa izraisa šizofrēniju. Viņa tiešām izraisa. Un es esmu redzējis šeit cilvēkus, kuriem ir nopietna šizofrēnija dēļ marihuānas tieši. Durties sāku 18 gadu vecumā. Es biju pamēģinājis visu. Man ir ap 50 vielām, ko es esmu mēģinājis. Es lietošanas vēsturi šeit veicu. Brīnums, kad es dzīvs esmu. Teica man, ka iespējams, ka es prātās sajūtas neesmu, tāpēc, ka man bija tā viela dažādība. Jo, ja tu vienu vielu tikai lieto, tad tikai vienu, tad tev var tās sekas būt daudz lielākas. Tas skan smieklīgi, bet, nu, briesmīgi. Pašas vielas nebija problēma, jo Dāvis tās tirgoja. Es tirgoju diezgan daudz, un esmu sodīts arī bijis par to. Jo tirgoju, principā, kā liela daļa, kāpēc viņi tirgo, lai pabarotu savu atkarību. Tas pats telegrams. Es domāju, ka, ja aizlietu telegramu, es nezinu, kā to, bet ja to izdarītu, tas būtu ļoti liels solis Latvijā. Jo viss notiek telegramā pa lielam. Jā. Un, cik no reizes arī, kad pašu marihuānu kaut kādu iegādāties, satiek to cilvēku, tur 14-gadīgs puisītis tirgo jau marihuānu. Jā. Un viss tās rīpas un tie veipi un tie viss tas viss ir nu, graujoši cilvēki. Un es dažreiz aizdomājos, kāds būs nākamās paaudzes tīri ģenētiski. Jo šitā ir narkomāna pauze. Uzzinot par narkotikām, draugi beidz ar viņu satikties. Nāca klāt tādi cilvēki attiecīgi arī. Cietumnieki un iela un viss tas. Un lēnām zuda ticība sev kaut kāda. Viss kļūp pelēks. 30 gadu vecumā Dāvis jau bija vraks. Nevarēja piecelties no gultas. Sirds sitās kā traka, kājas neklausīja. Es nevarēju no gultas piecelties. Man vajadzēja dozu manu, lai es varētu acis pakustināt pa labi, pa kreisi. Tas bija tik tālu. Neiroloģiski rakstura problēmas kaut kādas kājas nevarēja pakustināt. Nu, tas noved līdz tam. Un skatoties uz to šprici, un es pa divām stundām skatījies viņu un raudot, smejoties, tomēr ieduru. Tvaika ielā narkoloģi mani teica, ka ir iespēja Rīgā un ir iespēja šeit. Rīgā es nevēlos, jo tas ir Rīgā tomēr. Šeit ir, cik man arī daba patīk un klusums. Šeit es tomēr, ka bija labāk un pareizi izvēle īstenībā izdarīga, jo lielāk dāvana par šo vietu es nevaru. Bailes man ir lielas, protams, jo slimība ir iznīcinoša. Viņa ir mani iekšā, un es esmu tā slimība. Un tas ir visa dzīves darbs, jo man viņa ir uz mūžu. Šeit viņš mācās to, ka rutīna nav nekas slikts. Ir izlasījis jau 40 grāmatas. Viena no galvenām lietām, kas man padara emocionālāku, labāku ikdienu, ir sports. Un es to savu atkarību arī ieliku sportā. Zinu, narkotikā visu laiku kaut ko gaidīju, kaut kas notiks, kaut kas, bet ko jau nesagaidīju. Beigās sagaidu savu nāvi. Te ar skaidru galvu tiešām katrs kukainītis iepriecina. Un, nu, tādas lietas, parasts lietiņas, cilvēciskas sarunas kaut kādas. Jā, tā kā skaidrība rulē tiešām. Dāvim ir plāns pēc iziešanas meklēt tādus, kāds bija viņš pats. Mēģināt viņiem palīdzēt. Jo palīdzēt var.
Aija Kīnca, Mihails Skrjapkins, Latvijas televīzija.